Re, viss ēters ir te! Savukārt šorīt Liepājas ostā piestāja pirmais no kopumā sešiem šovasar plānotajiem luksusa kruīzu kuģiem. Uz dažu stundu ilgu pilsētas apskati atvesti turisti no ASV, Lielbritānijas un Austrālijas. Liepājai tas ir jauns turisma virziens, pie kā strādāts jau vairākus gadus. Tas varētu sniegt finansiālu ieguvumu arī ilgtermiņā, jo turisma operatori meklē jaunas pieturvietas un labu atsauksmju gadījumā ir gatavi iekļaut Liepāju arī citu kruīzu maršrutos. Liepājas ostā ienākušais kruīzu kuģis Seven Seas Splendor ir 224 metrus garš. Lai gan tas spēja uzņemt vairāk nekā 700 pasažierus, taču šoreiz nebija aizņemta pat puse kaīšu. Kuģis Liepājā piestāja vien ar 278 pasažieriem. Viens no iemesliem, kādēļ kruīzu kuģis ieradies ar tik nelielu pasažieru skaitu, varētu būt saistīts ar turistu atvaļinājumu plānu maiņu ģeopolitiskās situācijas dēļ. Šiem kruīzu kuģiem kā gala fināla punkts bija Sankt Pēterburga. Šobrīd, protams, mēs zinām, ka uz turienu ceļojumu nenotiek nekādā veidā. Vizītei pilsētā kruīzu kuģu pasažieriem bija atvēlēts tikai 4 stundas. Kuģa pasažieri iepazina pilsētu un tās kultūru vēsturisko mantojumu. Daudz no viņiem bija izteikuši vēlmi apskatīt karostu, jo tā ar savu militāro vēsturi ir unikāla vieta arī pasaules kontekstā. Man patīk jūsu valsts un gids bija brīnišķīgs. Es biju koncertzālē lielais dzintars visneparastākā, nekad neesmu ko tādu redzējusi. Patiesībā šī ir skaista pilsēta, es biju ļoti pārsteigta. Es nezināju, ko gaidīt, bet mums tiešām patika ekskursija. Mums bija brīnišķīgs gids un iemācījāmies ļoti daudz par jūsu vēsturi. Es noteikti atgrieztos patiesībā visā Baltijas reģionā. Ir vairāki manā grupā, kas ir jau bijuši Eiropā, tātad grupa ir no Amerikas Savienotām valstīm. Un viņi uzsver to, ka cik atšķirīgi ir, ka brauc nevis uz galvaspilsētu, bet ārpusē, kad ir vēl skaistāk un gandrīz vai vēl interesantāk. Drīz pēc tam kuģis devās tālāk uz Igauniju. Parasti kruīzu kuģu maršrutos tiek iekļaut Rīga, taču pēc ilga turisma speciālistu darba šovasar Liepājā tie piestās vēl 5 reizes. Mērķis ir dažādot ostas darbību, ne tikai pārkraujot kravas un apkalpojot regulāro prāmju satiksmi, bet arī izmēģināt spēkus jaunā lauciņā, tādējādi veicinot pilsētas ekonomisko izaugsmi un turisma nozares attīstību. Mēs esam mērķtiecīgi strādājuši vairākus gadus, vairāk kā 5 gadus turismu izstādēs, stāstot par to, ka mūsu osta ir ļoti piemērota kruīzu kuģu uzņemšanai. Salīdzinot ar pandēmijas laiku, šogad turistu skaits Liepājā ir pieaudzis 4 reizes un jau līdz aktīvās turisma sezonas sākumam pilsētu ir apmeklējuši ceļotāji no vairāk nekā 50 valstīm. Inga Miglone, Justs Korviņš, TV Kurzemes.